Wolfs tagad, davai, Labdien! Labdien! Mēs vēlamies uzdot jums dažas jautājumus. Lūdzu. Kā radās doma par Lietussargu? Par jauniešu klubu Lietussargs? Nu, tā vienkārši radās. Tiešāk. Konkrētāk būtu... Tas bija kādā nometnē, kad jaunieši saprata, ka nometne beigsies, un tad viņiem vairs nekādu nebūs tādu kopīgu aktivitāšu. Un viņam likās, ka viņam vajadzētu arī ārpus skolas un skolas aktivitātēm dažādām būt kopā un kaut kādus tur darbiņus veikt un to, kas viņam būtu interesants. Un pats interesantākais, ka paralēli šajā pat laikā Bērnu un jauniešu centra direktora Eleonorai Obrumānai ļoti līdzīga ideja radās. Un tādēļ vienkārši tas vienlaicīgi kaut kā notika. Gan Bērnu jauniešu centra galvenajā galvā, gan jauniešiem. Es nezinu, ļoti vispārīgs jautājums patiesībā. Un pastāstiet, kāds bija kluba lielākais sasniegums jūsu darba laikā? Lielākais sasniegums? Es domāju, lielākais sasniegums ir tas, ka Lietussargam jau ir 10 gadi. Labi. Un kāds stimuls jums bija katru dienu nākt un strādāt ar jauniešiem? Stimuls ir paši jaunieši. Jaunieši ir mainīgākā sabiedrības daļa, interesantākā sabiedrības daļa. Un arī tāpat laikā tā sabiedrības daļa, ar kuru visgrūtāk strādāt. Ir vienkārši jādzīvo kopā, līdzās, un tad vienkārši tas ir tavs dzīves stils. Un tad viss iet viegli. Skaidrs, paldies. Labi, Rubītājā. Par to sākumu vajadzēja brīdināt.